Pa je samo gotovo ovaj treš ovako. Ne, samo gotovo nuoša. Divu se zove. Ne, bit ćeš se ovaj sa vijem u gumbe. Thank you.
kur jau man atkal palaidies? Sākumā. 3-3 vecēja būt. Tagad es kaut kā piesit arī kaut ko normāli. Bet... Tur jau arī aizpeldēja. Nu jā. Ja, tas aizskai ziņot, ja?